Labdien, skatītāji! Labdien, klātesošie! Mēs bieži vien dzirdam ikdienā tāds termins kā gudra māja, gudrais uzņēmums jau vairāk, man liekas, kā 3 gadus. Vēl dažādi termini kā robotizācija, automatizācija. Un arī finanses attīstās un finanšu plānošana aizvien vairāk un vairāk kļūst jaunāk un savādāk, ja ir viena rodas jauna veidi, kā var plānot savas finanses un kā var pielāgoties mainīgiem tirgus apstākļiem. Mani sauc Kaspars Barons un es pārstāvu uzņēmumu Faktris Latvijā, kas nodarbojas ar faktoringa pakalpojumiem. Tātad riski un problēmas, ar ko sastopas bieži vien plānojot finanses un uzņēmumu darbību. Tātad kā viens no šiem riskiem ir koordinācijas misēkļi, jeb brīdis, kad situācijas, kad pircējs pēkšņi pieprasa izmaiņas produktā vai pasūtījumā, kad jūs jau to esat sagatavojuši. Jā, kas bieži vien uzņēmumiem prasa papildus ieguldījumus, papildus nevajadzīgas izmaksas. Kā viens no variantiem un risinājumiem, kā var šādas te problēmas apiet, tas ir darījuma apdrošināšana, kad šis ir vairāk tādos gadījumos, kad jūs pircējs vai pasūtītājs strādā negodprātīgi un izmanto vienkārši iespēju, kad precija ir saņemta un mēģina mainīt šos te spēles nosacījumus. Otrs ir striktā līgumsaistība atrunāšana, kad līgumos jau tiek iestrādāts ar pasūtītāju gan specifikācija, kādam produktam jābūt, gan apjoms un kādai ir jābūt šai te produkta vai pakalpojuma kvalitātei. Un, protams, arī pasūtījuma izpildes nogaida, jeb nolūgums kādā, cik ātri pasūtītājs, jeb pircējs iepriekš var paprasīt piegādātājiem, jeb jums, lai veic kaut kādas izmaiņas produktā vai pakalpojumā. Kā nākamais no riskiem un problēmām, kas ir šīs te neatbilstošas pārdošanas ekspektācijas, jo pārsvarā, kad uzņēmums iet jaunos tirgos vai tas ir jauna valsts vai tas ir jauns produktu segments, bieži vien uzņēmums balstoties uz tirgus tendencēm un iepriekšējie pārdošanas rezultātiem arī plāno savas šīs pārdošanas apmērus un plānus, kādus viņš vēlas sasniegt. Bet mūsdienās ir pierādījis tīpaši pēdējā laikā, kad klienta vajadzības nepārtraukti virzās uz priekšu un mainās. Un bieži vien šīs te pārdošanas ekspektācijas un plānošana var neatbilst, nākotne var neatbilst vēsturiskajiem datiem. Kā iespējamie risinājumi, tad viens ir nemitīga tirgus tendenču novērošana, kad ieejot jaunā tirgu vai produktu un pakalpojumu segmentā tiek pastiprināti monitorētas jeb kāda veida izmaiņas, tādējādi ir iespējams laicīgi pielāgoties un plāno šo te pārdošanas apmērus. Otrs, kas mums, ko mums finansistiem patīk darīt, tā ir riska analīze un prognozēšana, kad balstoties uz kaut kādiem vēsturiskajiem datiem, uz esošajiem notikumiem, mēs izvērtējam gan riskus, gan cenšamies arī viņus pielāgot un paredzēt uz nākotni. Kā viens no svarīgākajiem punktiem ir krīzes plāna izstrāde, kas notiek gadījumā, ja rezultāts netiek sasniegts un šī te plānotās finanšu apmēri nav tik lieli, kā jūs bijāt paredzējis, kas tas būs šis te plāns B. Un, protams, kas ir pastiprināta komunikācija ar klientu, jo turot roku uz pulsa sadarbībā ar klientu, jūs varēsiet ātrāk reaģēt uz kaut kādām situācijām, ja rodas kaut kādas problēmas klienta pusē. Ierobežots tehnoloģiskais risinājums, ar ko
kas uzņēmumiem joprojām daudziem daudzi atkarīgi, tīpaši uzņēmumi, kas joprojām strādā ar manuālās uzskaites formām, tas padara gan uzņēmumu šo piegādes procedūru lēnu, problemātisku, nesaulaicīgu, kā arī bieži vien rodas cilvēciskās kļūdas. Kā viens no risinājumiem, ja mēs runājam par finanšu plānošanu, tad tā ir finanšu automatizācija biznesam, jo tad mēs varam, jūs varat gan sekot līdzi saviem rēķiniem, gan pārbaudīt un sekot līdzi saviem klientiem, kādas notiek, vai ir kādas izmaiņas viņu darbībā finanšu datos un maksāšanas vēsturēs. Otrs ir klientu datubāzes CRM ieviešana, kas ļaus gan sekot līdzi, gan sūtīt atjauninājumus klientiem, ja rodas kaut kādas ir izmaiņas un tamlīdzīgas. Vienots pasūtījums un piegādes procesu rīks, un, protams, grāmatvedības automatizācijas rīki. Ideālākajā gadījumā vienota sistēma, kas savstarpēji sinhronizē visus datus. Neparedzami ienākumi ir vien biežāk rodas pieprasījums pēc 30 līdz 90 dienu maksājumu noteikumiem. Kas tīpaši pēdējā laikā ir parādījies, kad uzņēmumu klienti aizvien vairāk un vairāk pieprasos atliktos maksājumus. Un bieži vien uzņēmumiem spiesti zaudēt klientus, zaudēt pārdošanas apjomus daļa tā, ka viņi nevar piedāvāt šos 30 līdz 90 dienas, jo viņi uzņēmumi jāgādā par izejvielam tagad un tūlītās algas jāmaksā šodien, nevis pēc 90 dienām. Kā viens no risinājumiem ir darījuma apdrošināšana, kas pasargā uzņēmumus no maksātnespējas riskiem. Otrs klienta riska analīze, kad jūs izvērtējat, vai jūs konkrētam klientam varat dot šo te atlikto maksājumu, jo iespējams uzņēmums, kurš prasa atlikto maksājumu, viņš neprasnīs tāpēc, ka viņa pusē šī te naudas pusma tāda, bet varbūt viņam ir maksāšanas problēmas. Alternatīvā finansējuma piesaiste, kad jūs piemeklējat apgrozāmajiem līdzekļiem finansēšanu. Un otrs, protams, ir rēķina finansēšana jeb faktorings, kas ļauj uzņēmumam, ļauj paredzēt savus ienākumus un kontrolēt šo te ienākumu izpildi un saņemt tos nepieciešamos ienākumus tajā brīdī, kad viņiem tiešām viņi ir vajadzīgi. Tad kāda tad ir plānojas finanšu attīstība 21. Gadā? Tātad pirmā gadā finanšu optimizācija, pārdomāt uzņēmumu izmaksas, pārveidot un pielāgot savu pārdošanas stratēģiju, investēt ražošanas procesu inovēšanā, jo, kā ir pierādījies pēdējo divu gadu laikā, kad arī grūtos tirgus apstākļos uzņēmumi, kas spēj veidot inovāciju savos ražošanas procesos, spēj arī pielāgoties šim grūtajām situācijām un nereti viņa šajās tirgus apstākļos gūs tikai lielākus un sabilākus rezultātus. Samazināt kredīta saistību slogu, kas uzņēmumam atkal dod papildus drošību un spēju manevrēt un samazināt šo savus produktus vai pakalpojumu pašizmaksas. Piesaistīt finanšu un pārējo sistēmu automatizācijas rīkus. Un, protams, finansēt izrakstītos pēcmaksas rēķinus ar faktoringa palīdzību. Tad tas, ko mēs piedāvājam viedai finanšu plānošanai, tad viens ir šī finanšu automatizācija biznesam, kur tad jūs varat veikt gan finanšu analīzi saviem klientiem, kas atvieglo darbu un jums nebūs papildus izmaksas maksājot par kredīti atskaitēm, kādiem no kredīta atskaitījuma pakalpojumu sniedzējiem. Automatizācija tad darījuma apdrošināšana, jo katrs rēķins, kas tiek augšuplādēts finanšu automatizācijas platformā un finansēts ar faktoringa starpniecību, ir apdrošināts, kā rezultātā
ja gadījumā uzņēmums, jūsu klients nemaksā, tad jums par to nav jāuztraucas. Finanšu ekspertu atbalsts un personīgais kontu pārvaldītājs. Papildus jūs varbūt arī pamanījāt, ka mums ir jaunas krāsas, interesants logo. Mēs šo te pēdējā divu mēnešu laikā uzņēmumu mums notika rebrandings, tāpēc faktiski ir tagad jaunās krāsās. Paldies par uzmanību! Nu, kā mēs redzam, faktrisam ir jaunas krāsas, viņi ir izmantojuši šo laiku attiecīgi pietiekami liederīgi, aizdevuši kaudzi naudas, palīdzējuši čupa-čupām uzņēmumiem, attīstījuši paši savus krāsas. Pirmā kādā mēs neizdodam, bet mēs finansējam. Tā ir liela atšķirība, tāpēc, ka klients nav parādā mums. Jā. Viņa parādnieks ir mūsu parādnieks. Nu, zin kā, visu nevar zināt, jā. Šitais, mūs ļoti, dzīvo, mūs mācies. Jā, redziet, lūdzu, skatītāji, ņemiet vērā, tātad faktorings, tā ir finansēšana, tā nav tā kā kredīta. Jā, tās nav saistības. Nav kredīta saistības, jā. Tā, nu, faktiski viss skaidrs ir ar faktoringu, jā. Es varu vienīgi aicināt uzņēmējus to aktīvāk izmantot, jo es zinu, ka tas nav dārgi. Jā, tas ir pieejami, to ir ātri iegūt, tur principā viss ir digitāls, nekas baigi nav jādara, sežot birojā galvenais jāsaprot, kam vajag un vai mājās, kam vajag. Pret kādiem partneriem. Jā, tā kā, nu, es varu rekomendēt Kasparu, ar kuru taisīt faktoring biznesu. Paldies. Paldies tev, Kaspar, par prezentāciju un tad tiekamies. Jā, labi, teiksim.